Vēl pirms mēneša mēs visi staigājām vaļīgās vasaras drēbēs un glābiņu meklējām pie kondicionieriem. Bet tagad jau vēlākās vakara stundās un ne tikai logus savās mājās gribas pievērt un augstas limonādes vietā mums arvien vairāk tā vien prasās pēc siltākas tējas tasas. Par to, lai savā mājoklī jūs varētu justies pavisam omulīgi, spēs parūpēties mūsu nākamā stāsta varonis. Kurš aspekts jūs vairāk saista? Silts mājoklis vai zemi rēķini par apkuri? Visticamāk abi. Ja vēlaties pirkt māju, pavērojiet tās jumtu ziemā. Ēka ir siltināta nepareizi, ja sniegs uz tās jumta neturēsies. Tas tā labi, ka esošais siltums mājoklī caur nepareizi siltinātām sienām un jumtu pazūd. Uz jumta sniegs kūst, bet istabā vēsi. Protams, var jaudīgāk izmantot energoresursus apkurei, taču tad lielie apkuras rēķini jūs diez vai priecēs. Tas ir viens no pirmajiem jautājumiem, ko būvniecības un siltināšanas darbu uzņēmuma RBB speciālisti uzdod savam klientam – cik viņš vēlas maksāt par apkuri. Tad kopējiem spēkiem tiek rasts optimāls risinājums mājokļa siltināšanas darbu veikšanai. Gluži nesen uzņēmumā RBB ar lūgumu pēc palīdzības griezās kādas jaunbūves īpašnieks. Viņa rēķini par apkuri bija nesamērīgi lieli, bet vēlāk veicot ekspertīzi, atklājās vairākas rupjas kļūdas ēkas siltināšanas darbos. Viena no tām ir, ka nav ierīkota tvaika izolācija. Šajā gadījumā šeit ir ielikta vēja barjera, kas nepilda tvaika izolācijas funkcijas. Tad arī mēs šeit redzam, ka te ir atstāta liela gaisa šķirkārta, kura ir savienota ar ārējo vidi. Līdz ar to siltum zudumi ir teiksim, daudz intensīvāki caur šo gaisa šķirkārtu, nevis viņi iet caur siltum izolāciju un tur tādā veidā tā, ka tiek bremzēti. Kļūdas pieļautas arī jumta izbūvē. Antikondensāta plēvei, kas nepieciešama metāla jumtam, jābūt ieklātai ar iedobi, nevis taisni, kā esošajā variantā. Tagad kondensāta mitrums bojās koka konstrukcijas. Mājas saimniekam bez lieliem remontdarbiem šobrīd neiztikt. Lai nenonāktu situācijā, kad skopais maksā divreiz, RBB speciālisti iesaka pirms iegādāties mājokli, nežēlot kādus 100 latus ekspertīzei uz siltuma noplūdi, jo vēlāk remontdarbu izmaksas var sasniegt tūkstošus. Daudzi lielu rēķinu noklusē sakot, cik mums jauka māja. Nepatīkamā situācijā nonākušais mājas saimnieks mēnesī par apkuri maksājis 160 latus uz 160 kvadrātmetru lielu ēku. Tas ir tikpat, cik jāmaksā būtu nesiltinātā padomju laika mājoklī. Vēsā laikā pielieciet roku pie rozetes, un ja jūtat vēja plūsmu, tad tas ir pirmais rādītājs, ka siltināšana veikta nepareizi. To pašu varat pārbaudīt arī pieliekot degošu liesmu. Šādi un līdzīgi klienti ikdienu vēršas uzņēmumā ar lūgumu palīdzēt, pārveidot un labot citu firmu pieļautās kļūdas. Tā kā uzņēmuma meistariem jau ir 15 gadu pieredze siltināšanas darbu veikšanā, tad gandrīz katram tiek rasts kāds risinājums, kā situāciju vērst par labu. Uzņēmumu pārstāvji ar lepnumu mums rāda savu būvēto ciematu Mārupē. Viņi atklāja, ka šai ēkai ziemā lāsteku nav bijis vispār. Siltums no mājokļa neaizplūst. 260 kvadrātmetru lielai ēkai apkuras izmaksas ar gāzi sastādīja mēnesī vien 50 latus. Iespējams tamdēļ, ka RBB speciālisti to cēluši pievēršot uzmanību daudziem sīkumiem, piemēram logu, durvju spraugu un grīdu blīvējumam. Celtniecībā izmantotas pat grīdas trokšņu absorbējošas lentes. Meistari strādā tikai ar dabīgiem materiāliem. Izvairās izmantot putas un plēves, bet gan tādus materiālus, kas nav kaitīgi cilvēka veselībai. Tā kā uzņēmums nodarbojas arī ar celtniecības materiālu tirdzniecību, tad šie dabiskie materiāli tiek pielietoti būvniecības procesā. Piemēram, beramā koka vate plāksnēs, eko vate jeb kaņepju vate, kas ir ekoloģiski tīrākā, un lina lente logiem putu vietā. Vispareizākais risinājums ēku siltināt no ārpuses, kas nodrošina mūra konstrukcijai nemainīgu temperatūru cauru gadu un stabilu mikroklimatu iekšpusē. Šai mājai uzņēmuma meistari izmanto biezāku siltināmo materiālu nekā nepieciešams pēc standartiem, proti 10 cm vietā 15. Arī logi šajā objektā iebūvēti daudz efektīvāk nekā tos būvē klasiski. Te logs ir iznests ārā no mūra konstrukcijas un iesēdināts siltumizolācijā un tādā veidā mēs nodrošinām to, ka augstuma tiltiņš caur šo zonu ir ļoti minimāls, līdz ar to siltuma zudumi mums ir daudz, daudz mazāki. Pievērsiet uzmanību, kādas ir loga pakešu starplikas, jo ja tās būs sliktas, logi rasos.
Savu māju uzņēmuma RBB pārstāvis Harijs Tučs būvējis no vidē draudzīgiem un ekoloģiskiem materiāliem. Ticat vai nē, bet viņa apkuras izdevuma izmaksas 150 kvadrātmetru lielā mājoklī ir tikai 100 latu gadā. Siltumu mājā nodrošina viena krāsns. Tā kā šī ekoēka būvēta pareizi, tad ar vienu krāsni pilnīgi pietiek, lai apsildītu visu māju un nodrošinātu tajā vidēji 20-22 grādus siltu gaisa temperatūru. Mājokļa sienas iekšpusē ir no Latvijā ražotā fibrolīta. Starp koka karkasu iepūsta ekovate, pamatīgi siltināts 50 cm biezs jumts, mājas fasāde veidota no lumiņiem jeb speciāla koka jumta seguma. Smaržas psiholoģiskais moments, tāpat tās klimats ar iekšpusē noteikti daudz labāks, daudz patīkamāks. Tāpat tās tie dabīgie materiāli dabīgi regulē telpas mitrumu. Gaisa kvalitāte, nu, tur varētu uzskaitīt daudz tās īpašības. Pamatā visiem materiāliem ir koks ar dažādiem blīvumiem, kurus kombinē kopā. Pirmajā mirklī tas šķiet dārgi, taču ietaupot vēlāk uz apkuri, ieguldījums dažos gados atmaksājas. Ir klienti, kas neticēja, ka izbūvējot esošai mājai otro stāvu nosiltinot. Mēs paralēli esam braukuši, konsultējuši. Tad klients neticēja, ka ir iespējams iztikt bez apkures otrā stāvā, bet šobrīd viņš jau dzīvo otru gadu un pat tik finansiāli viņš nevar atļauties ielaist apkures tur radiators ielikt. Viņš izsaka domu, ka varbūt pat nav vajadzīga vairs. Tā kā iedzīvotāju skaits pasaulē turpina palielināties, tad vienīgais veids, kā samazināt energoresursu patēriņu, ir pastiprināti to staupīt.